kad sanāks, tas būs, tā nebūs. Ja mēs dzīvojam ar tādu domu, tad es domāju, mēs neieraudzīsim eiro tuvākos 50 gadus. Pirmkārt, tas, ka eiro ieviešana Latvijā nekad nav bijis mērķis. Tiklīdz ir sākušās sarunas, ka eiro vajadzētu ieviest 7. vai 8. Gadā, uzreiz ir vesela virkna cilvēka, kad eiro nav vajadzīgs, eiro nevar būt ieviešanas pašmērķis, tas taču ir grūti, lai eiro ieviest ir nepieciešams samazināt budžeta izdevumus, vai eiro ieviest ir nepieciešams vēl tur kaut kādas, teiksim, lietas izdarīt, un redziet, citi nemaz nav ieviesuši, un viņiem ir labi, ja? Un tā mēs faktiski tā apliecinam to, ka nav mums šī te mērķi par eiro ieviešanu. Svarīgi apzināties, ka dzīve Latvijā būtu šodien pilnīgi savādāka. Pirmkārt, 2008. Gada eiro ieviešana būtu mobilizējusi Latviju jau sākot ar 2005. Gadu vadīt savas finansu un budžeta lietas pavisam savādāk. Latvijā nekad nebūtu tā pārkārcēta ekonomika, kā tas bija aizvadītajos 4 gados. Tas nozīmē, ka Latvijā nebūtu arī bijušas tās pašas problēmas, kas ir saistīts ar pareksbā. Un šobrīd tik tiešām ir pavērusies tāda vēsturiska iespēja, ka 12. Gada beigās, 13. Gada sākumā Latvija varētu izpildīt visus šos kritērijus un tādējādi tikt uzaicināta 13. Gada vidū 14. Gadā ieviest eiro. Un savukārt, ja Latvija šo iespēju palaiž garām, tad tas nav tā kā sagaidīt nākošo vilcienu, proti iekāpt 15. Gadā vai 16. Gadā. Nē, atkal, 15. Gadā mums ir bažas, ka inflācija jau varētu būt, ņemot vērā Latvijas tautsaimniecības atkopšanos, pieaugus, un mēs neizpildam šo Maastrichta kritēriju, tā rezultātā 15. 16. Gads mums iet garām. Ja jau šobrīd 16 valsts ir apvienojušās un uzskatījuši šo klubu par labu esam, tad es domāju, ka Latvijai nevajadzētu vilcināties un arī pievienoties eirozonai. Es domāju, ka vēl viena no bažām ir tāds varbūt pārpratums, kas vēl nāk mums no 99. Gada līdz, kad tik tiešām eiro ieviešanas brīdī virknē Eiropas Savienības valstu atsevišķi uzņēmēji, veikalnieki mēģināja nepamatot pacelt cenas un spekulēt tieši ar to brīdi un apmānīt iedzīvotājs, kad eiro ieviešana ir ļoti dārga un eiro ieviešanas rezultātā šīs cenas ir gājušas augšu. Protams, kad eiro ieviešana neatrisina tautsaimniecības problēmas. Eiro ieviešana vienkārši mūs mudina šobrīd, jeb eiro ieviešanas mērķis mudina mums sakārtot patreizējo situāciju. Un mēs redzam skaidri arī no Grieķijas piemēra, kad ja kādas valsts tautsaimniecības finanses ir palaistas pašplūsmā un nekontrolēti pieaugšie valsts budžeta izdevumi, tad arī eirozonas valsts var nonākt diezgan nopietnās sprukās. Eirozonas valsts var saskarties ar nopietnām problēmām. Bet tas nenozīmē to, ka pārējās valsts, kuras ir vadījušas savas finanses apzinīgi un atbildīgi, nonāk šādās te grūtībās. Ja jūs esat liels ārvalstu investors un jums ir projektā būvēt rūpnīca ar, teiksim, 100 vai 200 darba vietām, un jūs plānojat savu darbību konkrētā valstī, un ja es esmu Somijas vai Francijas vai Itālijas uzņēmējs, kur es ikdienā operēju un darbojos ar eiro valūtu. Man ir aizņēmumi eiro valūtā, un man tagad ir izvēle ieguldīt Latvijā, kurā joprojām ir nacionālā valūta, vai ieguldīt Igaunijā, kur ir eiro, un kur nepastāv vairāk nekādas, absolūti 0,3% varbūtības, ka kaut kas notiekās ar valūtu, un nav diskusijas, un nebrauc dažādi speciālisti un neapgalvo, kad valūta ir jādevalvē, tad kurā valstī es ieguldīšu? Nu, protams, ka es ieguldīšu tajā valstī, kurā ir ieviests eiro. Pats svarīgākais darbs šobrīd ir 11. Gada budžeta izveidošana. Jo 11. Gads, faktiski 11. Gada budžets ir tas pēdējais, trešais posms, kas
Latvijai ir jāveic šajā budžeta sakārtošanas epopejā. Ja mēs izveidojam un saulēcīgi un skaidri pasakam, uz kādiem principiem un kur tiks rasti šie budžeta samazināšanas līdzekļi, es domāju, tas ļoti lielā mērā noņems visu tās spekulācijas, ka Latvijā varētu tikt celti nodokļi, ka Latvija atkal varētu iebraukt kaut kādā grāvī. Un tādējādi es domāju, ka tas iezīmēs jau ļoti tādu stabilu un skaidru virzību 14. Gada eiro ieviešanu. Mēs drīzāk varētu eiro ieviešanas šo te procesu, šo atlikušo laiku uzskatīt par ceļu, kas mums ir jānoiet, kas mums palīdz saprast, ko mēs esam darījuši pareizi, ko mēs esam darījuši nepareizi, labot šīs kļūdas, un beigās eiro ieviešanu varētu tikt uzskatīt par tādu kā tādu balvu par tām sakārtotajām, par tām izdarītajām lietām, kas šajās ceļā ir veikts.